Mēs esam kompānija Sunlija un pastāvam jau 60 gadus. Visus šos gadus mēs esam tirgojuši produktus Lietuvā. Bet šogad mums ir vēlme un iespēja tirgot Airvel produktus visās Baltijas valstīs. Produktu klāstā ir 6 dažādi sienas gaisa kondicionieri, viens gaisa ūdens siltumsūknis un vairāki mobilie gaisa kondicionieri. Airvel gaisa kondicionieri ir lieliski piemēroti nelielām dzīvojamām telpām, jo tie ir kompakti, ar patīkamu dizainu, 6 dažādās krāsās un ir ārkārtīgi klusi. Piemēram, Harmonija gaisa kondicionieriem ir 4D gaisa plūsma, kas palīdz uzlabot gaisa kvalitāti un temperatūru vēl efektīvāk. Toties Vellea Split ir gaisa ūdens siltumsūknis, kas spēj uzsildīt ūdeni, sasildīt telpas vai tās atdzesēt vasaras karstumā. Visi produkti atbilst augstas enerģijas klasei. Un aprīkojums ir certificēts Eurovent. Viena no svarīgākajām funkcijām – visi Airvel gaisa kondicionieri būs kontrolējami ar lietotāja mobilo telefonu. Kontrolēt iespējams katra produkta visas funkcijas. Mēs tuvākajā laikā ceram atrast uzticamus un cieņpilnus partnerus Latvijā, kas vēlas palīdzēt Latvijas iedzīvotājiem un pārdot mūsu produktus.